Vairāk nekā 80 pašmāju un ārzemju ekstrēmā sporta cienītāji pieteikuši dalību pasaules čempionāta posmā blakusvāgiem un Eiropas čempionāta posmā kvadracikliem, kas norisināsies jau šajās brīvdienās vecumnieku novadās Telpē, Pīlādžu mototrasē. Sacensību laikā noritēs arī Austrumeiropas čempionāts citās blakusvāgu klasēs. Lai, teiksim, organizētu šādu līmeņu sacensības, ir tam ļoti ilgi jāgatavojās. Nu, mēs, piemēram, esam gatavojušies 14 gadus, kaut gan nevaru teikt to, kad uzsākot vispār organizēt motokrosa sacensības, domājam, ka kādreiz organizēsim nu, Eiropas un pasaules līmeņa sacensības. Sacensībās dalību pieteikuši pasaules līmeņa sportisti no 20 valstīm. Šāds te notikums vecumnieku novadā, nu, jebkurā novadā, tas ir milzīgs notikums. Tas ir pasaules čempionāta posms, kas ir nu, augstākais līmenis pasaulē, principā, vai ne? Un tas notiek šeit, vecumnieku novadā. Savukārt tie vecumnieku novada iedzīvotāji un viesi, kurus interesē iespēja atpūsties un uzzināt, ko jaunu par novada tradīcijām, varēs iepazīt vecumnieku novada kultūrvēsturi.